Eiropas kultūras galvaspilsētas notikumi bagātīgā klāstā rudenī turpinās arī mazajiem. Šodien īpašā preses konferencē tika atklāta krāsainā bērnu pasākuma programma, aicinot viņus kopā ar vecākiem sajust kultūras un mākslas dažādību. Sevišķi bagātīga programma ir gaidāma Rīgas bērnu un jauniešu centros un muzejos. Turpina Liena Laviņa. Šīs kultūras ziņas nav domātas tikai pieaugušai auditorijai, bet arī mazajiem kultūras cienītājiem, kuri var sarosīties, jo oktobrs būs bērnu kultūras mēnesis. Oktobrī 14 Rīgas bērnu un jauniešu centri vedīs Rīgas pilsētas iedzīvotājs bērns un viņa vecvecāks Eiropas valstu piedzīvojumā. Šis piedzīvojums tiks izspēlēts teātra izrādēs, izdziedāts koncertos, uzzīmēts, fiksēts fotogrāfijās un izdejots dažādu tautu dejās. Oktobrs kā bērnu kultūras mēnesis arī piedāvās vairākos Rīgas rajonos vairākas meistardarbnīcas visai ģimenei, topstarp digitālās pilsētas būvēšana, kas oktobra nedēļas nogalēs paralēli notiks arī Berlīnē, Asēnā un San Sebastianā. Nu, mēs nokļūtu mājās, ja sevis noteica okī. Pasākuma programmā iekļaujas arī pirmais opera mūzikas apmeklējums bērniem Latvijas Nacionālā operā un citur. Organizatoriem jautāja, vai veidot kultūras programmu bērniem nav grūtāk kā pieaugušajiem. Mums ir tik ļoti labi partneri, gan muzeja biedrība un visi iesaistītie muzeji, gan arī Rīgas pilsētas izglītības iestādes un tik ļoti aktīvu teātru, līdz ar to šajā gadījumā tas nebija grūti. Visi izklausās diezgan interesanti, iedziļinājos, baigi aizrāvās klausīšanos. Un, nu jā, piemēram, kartupeļu stādīšanas, pokstāsti, itāļu masku veidošana, viss tas liekas ļoti interesanti. Oktobra notikums gaida arī Liena Laviņa, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.